Man jaunākais dēls apvainojās, ka viņam 14. Februārī neviens neko neuzdāvināja. Reāli apvainojās. Viņš apvainojās un viņš raudāja. Viņš ļoti, ļoti pareizi. Bet tas ir īsts cerības. Tā kā plāns piedrenē. Viņš bija uzzīmējis vecmāmiņai un mammai. Viņš bija uzzīmējis skaistu zīmējumus, bet viņam... Bet mamma teica, es tev varu uzzīmēšu zīmējumu. Viņš teica, man nevajag tev zīmējumu. Viņš bija viņš ļoti raudāja. Un... Skaidrs, viņš gaidīja kaut ko jaudīgāku. Viņš, nē, vispār viņš tā gaidīja. Es sapratu, ka tā ir diena, kad dāvanā, nu, jābūt dāvanām. Jā, un, bet mēs tur mēģinājām izskaidrot viņam, ka tā ir nedaudz savādāka diena. Un bet... Diena no Ziemassvētku. Bet, nu, varbūt nākošu. Jo tu tuvu. Es ieviešu Ziemassvētku, jā.